man bija 6 gadi, laikam, kad es iestājos vārtos. Nu, dažas detaļas no hokeja formas nebija. Tā pati svarīgākā man arī nebija kādu gadu. Kurējā? nu, tā pati svarīgākā. Spenzūra. Un tā saucamā. Nav ķiver, vai ne? Nē, tā nav ķiver. Jā, tā nav ķiver. Cita veida ķiver. un pēc ķiverīte. Tam, zin kā, tur skolā... Tur, Galviņai. ķiverīte. Bet skolā jau kā tur nu, no paudzes paudzē deva tālāk tās formas. Nu, un tad, kad nonāca līdz maziņajiem, nu, tur jau lupati, tur vairāk nekā nebija. Un tad mums bija jābrauc 91. Gadā, man bija 89. Tas bija pirmo reizi, jā. 9 gadi man bija un man iedeva jaunus kā aizsargs glavus sporta prom, vai kā viņi tur saucās tajā laikā. Un viņi bija kādus, nezinu, nu tādu gabalu man pa lielu. Mamma akurāt mājās ar nazīti, ar šķērēm viņu nogrieza, pāršuva, sašuva. Bet tie bija tie vecie vēl tādi, zina, ādas brūnas, ādas šitoki tādi kārtīgi kaisargi. Un tā kā es biju siks, man fāteris mētāja, un viss rokas bija zils visu laiku. Tāpēc, ka tu reāli džemperītie vārtos. Jātājums tāds, pieņemsim, nu, kas būtu, ja tagad tev būtu treniņš vai ne, un viens no taviem audzēkņiem atnākt mājās ar, nu, nedaudz, kā teikt, normāli tur, nu, vārtsargam, taču varbūt ziluma ripām. Bet ar zilām rokām. Tu tā viltīgi šo tēmu paņēmi, jo tagad mēs nonāksim pie tās tēmas, pa ko Janku vēru. Vai ne? nu, man bērnībā nesagādāja nekādu problēmu. Tas, ka man sita tur ar ripu, un man bija arī vienreiz ķiveri pāršķelt uz pusēm, neatceros kaut kādos. Nu, tas piederēja pie lietas. Nu, jaunības gados no metienu, un tas, ka man mētāja, un es zināju, ka sāp, bet man tas bija tāds izaicinājums, man tā patika. Nu, tā sajūta, ka es noķeru, ka es atsitu. Un, nu, laikam pa to vārtsargu tur ir, es domāju, ka tas ir vairāk vai mazāk tāda jau iedzimta lieta. Mm. Jo tā, ka es biju sīks, es zināju, ka es būšu vārtsargs. Tur nebija variantu, ka es spēlēšu laukumā vai kur es to, ka vēl nebija vārtsargu formas izdalīts, tad es sēdēju uz tās riepas, sargāju riepu spēlētāju formā. Nebija vārtu vēl pirmajā gadā, kad viss tur nu, mācās slidot, tur bumbulējās pa to laukumu. Un tad treneris iegāja un teica tā, kurš grib būt vārtsargs? Un viss nebija variants. Man atdeva un to formu, kādu viņi tur bija, un no tā brīža es stāvēju vārtos un nu, sāpējis rentās reizes un daudz reizes. Bet tas ir tas kaifs. Un mēs runājam par tiem kaifiem, ka tā Latvijas izlases spēlē vai Dinamo, ka pilns tribīnas plēja. Vecī, tu daļi tām divām, trijām tādām spilgtām epizodēm tu trenējies visu mūžu, principā. Mm. Varbūt kaut kur banāli tas skan, bet tad tās skudriņas un tās emocijas, ko tu... Lai neaiziet baigi tādīs skudriņās un emocijās, cik daudz varētu, pieņemsim, mūsdienu bērnu notrenēties vienu treniņu tavā hokeja... Formātā. Tavā hokeja formā, kas tev bija to centos gadus apakaļ džemperītī un... Bet es domāju, ka daudz varētu. Ir arī puikas, kuriem tiešām tu redzi, ka viņi, nu, viņi deg. Mm-hmm. Man arī hokeja skolā ir daži tādi puikas un arī viens vārtsargs ir tāds, kurš, nu, vēl pa īstam neko nemāk. Bet lec ķer, krīt vienalga kā un cīnās un... Un es domāju, ka vienkārši tagad jau visi ir pieraduši pie tā, ka skaists, smuki izskatās, jauns, moderns, brīvi pieejams. Toreiz jau nebija tā, ka kāds nevarēja nopirkt vai nebija jau ko nopirkt. Nebija. Tas, kas bija, tas bija. Un es domāju, ka arī tagad būtu puikas, kas varbūt kaut kur nedaudz ir